Rīgas valsts pirmā ģimnāzija jau daudzus gadus ar retiem izņēmumiem ieņem pirmo vietu Latvijas skolu reitingā ģimnāzija kategorijā. Mācību iestādē stāsta, kur slēpjas skolas veiksmes formula. Viennozīmīgi cilvēku faktors. Mēs nevaram konkurēt ar tehnoloģiski bagātākajām skolām. Cilvēku ieinteresētība skolēnu izaugsmē. Ja vajadzīgas ir tehnoloģijas, kas bieži vien arī ir vajadzīgas, lai varētu labāk startēt gan zinātnes pētniecisko darbu konkursos, gan arī olimpiādēs, tad tā ir sadarbība ar augstskolām, tā ir sadarbība ar pētījumu centriem, tur būs arī tās tehnoloģijas, bet primārais ir cilvēciskais faktors. Rīgas valsts pirmā ģimnāzija ir skola, kurā koncentrējas uz eksaktajām zinībām, un tā tas ir jau kopš neatminamiem laikiem. Tāpēc arī skola, kurā mācības notiek no 7. Līdz 12. Klasē, spēj piesaistīt motivētus skolēnus, kuri zina, ka mācību iestāde piedāvās viņiem izaugsmes iespējas. Mums ir diezgan noturīgs pedagogu kolektīvs, vairāk vai mazāk ir diezgan noturīgs pedagogu kolektīvs. Jā, līdz ar to, teiksim, ir liela pieredze darbā ar šiem talentīgajiem bērniem un tiem, kuri vēlās sevi pilnveidot arvien vairāk. Skolas gaitiņos nekad nedzirdēs zvanu, kas liecinātu par stundas sākumu vai beigām. Liela daļa stundas aplānotas pa divām pēc kārtas, tātad 80 minūšu nodarbība gandrīz kā augstskolā. Tas īstenībā nodrošina vēl vienu papildus foršu lietu. Tas ir fokus tik ilgi, cik skolotājs ilgi šo fokusu notur. Nav šī sajūta, ka tūlīt būs zvans un jāskrien ir starpbrīdī vai jāskrien pusdienās. Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas skolniece Ramona stāsta, šiesot vieta, kur atrast domu biedrus, savukārt par skolotājiem viņi saka, prieks sastrādāties. Tas laikam precīzi raksturo atmosfēru skolā. Vislabākie šie skolā noteikti ir cilvēki. Šī skola savāc kopā skolēnus, kuriem viss ir spēcīgi matemātikā, jo tas ir nepieciešamies, lai tiktu iekšā, bet tas nozīmē, viņi visi ir arī ambiciozi, viņi ir gatavojušies šiem eksāmeniem. Šeit pedagogi tiešām ļoti palīdz. Var tiešām redzēt, ka paši skolotāji tiešām cenšas un iegulda savu laiku, lai mūs sagatavotu gan mācību stundās, kad viņi dod dažādiem cilvēkiem dažādus materiālus, un arī ārpus stundām viņi gatavo konkrētus cilvēkus, lai šos olimpiāžu rezultātus sasniegtu. Uz jautājumu, kā mācību iestādē izdodas tik daudzus gadus noturēt vadošās pozīcijas skola reitingā, atbilde ir, mēs nemitīgi augam līdzi un pielāgojamies jauniem izaicinājumiem. Viena no lietām, kā mēs nodrošinām, lai mēs augtu līdzi, ir tas, ka mēs tomēr veicam izvērtējumu par to, kas mums izdodas, kas mums neizdodas, vai tas, ko mēs daram, ir tas, ko mēs gribam darīt, un vai tas ir tas, kas mums sagādā visiem prieku un arī izaugsmas iespējas. Ir labi, kad ir labi konkurenti. Un te ir tiešām cepuri nos par visām tām skolām, kurām arī izdodas tikpat labi kā mums, kas mums liek noturēt savu latiņu pietiekoši augstu. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.